50 kreisēs 6. Aha. Tā, 10 sekundes. 5. Šitā mierīgi. Jā. Svars. 50 kreisēs 6. Labais 6. Uz kreiso 5. Uz labo 5 tramplīnā. 50 kreisais 4, 2, 1. 30 uz tramplīns pa kreisu. Droši. 70 labais 4. 50 uz tramplīns pa vidu, uz labais 5, 3, 2, mīnus. Jā, domāju, ka tas ir tramplīns. Tramplīna uz labais 5, 3, 2, mīnus. Augšā, garš, uz tramplīns pa vidu, lejā, kreisais 4, 3. Lejā kreisais 4, 3. Trīsdesmit kreisais 3, 2, mīnus. Uz tramplīns 30, labais 5, 4. Trīsdesmit kreisais 4, labais 5. Labais 5. Uz kreisais 6. Nē. Stupas. Labais 5. 50. Kreisais 6. Uz tramplīns uz kreisais 4. 30. Tramplīns pa vidu droši finišs. 50 kreisais 5, 4.